Šodien es jūs gribu iepazīstināt ar mūsu jaunajiem armatūras locītājiem. Mazs kompakts MG20 models, kas loka līdz pat 20. armatūrai. BT26 models, kas loka 24. armatūru. B36 modelis, 3 fāzes armatūras locītājs līdz 36. armatūrai. Apskatīsim tuvāk BT26 modeli. Palaišana, izslēgšana, iespējams strādāt līdz pat 3 dažādiem leņķiem, ko iestādām ar konkrētajām tapiņām. Izvēlamies virzienu un mēs jau varam sākt locīt.